Re, viss ēters ir te! Ir latviešu tautas dziesma, kurā ir vārdi. Stundu stāvu domādama, kam lai kāpju kamanās. Savukārt, ja jūs dzīvojat Milskalnē, jūs varat gan stundu, gan divas, gan pat trīs stāvēt domādams, kā lai iekāp vilcienā, kurš regulāri brauc garām stacijai, neapstājoties. Milskalne ir ciems Engures novada Smārdes pagastā un vienlaikus pēdējā pasažieru vilciena pieturvieta dzelzceļa maršrutā Rīga-Tukums. Attālums līdz tuvākajām stacijām, Tukumu vienā virzienā un Smārdi otrā, ir aptuveni 4 km. Kopumā no Rīgas uz Tukumu un atpakaļ ikdienā cilvēkus veda 14 vilcienu sastāvi, taču ne visi pietur Milskalnē. Tāpēc, braucot no Rīgas, cilvēkiem nereti nākas braukt līdz Tukumam, gaidīt un tad ar nākamo reisu atpakaļ uz Milskalni. Vai arī Rīgā vairākas stundas gaidīt vilcienu, kas pieturēs Milskalnē. Tā problēma pacēlās pagājušā gada augusta mēnesī par to, kad stacija kā tāda tiks likvidēta un slēgta, bet tad pašvaldība iesaistījās aktīvi un iedzīvot arī līdzēja pagājušā gada septembra oktobra mēnesī es braucu gan uz transporta padomu sēdēm, gan uz autotransporta direkciju, gan runājumu ar Latvijas valsts dzelzceļu. Mums izdevās saglābt to, kad stacija tiek atstāta apritē, bet samazināja vilcienu skaitu. Sākotnēji no 14 vilcienu reisiem abos virzienos apstāšanās Milskalnē atcelta 6, bet pēc pašvaldības un iedzīvotāju protestiem viens rīta un viens vakara reiss vēlāk atkaroti atpakaļ. Taču 4 vilcieni virzienā uz Rīgu un 4 uz Tukumu Milskalnē joprojām nepietur. Satiksmes ministrija apsveic mūsu jauno gadu tā, ka mums ir pusi no vilciena ir noņemti. Cilvēki taisīja piketu, bet galvenais ir tas, ka mums pateica, ka nav rentabli apstāties mūsu stacijā. Es daudz braukāju pie daktariem uz Paulu Stradiņiem, es eju ārodas slimnieci, tādā ziņā. Un man uz pārbaudījumu jābrauc un viss, un pieraksts ir vienkārši, un daktori jau pieraksta tad, kad viņiem ērti, ne jau tad, kad mums ir ērti. Un vienkārši, un, kad tev jāpieraksta, tad 9.45 tas nepietur šeit mums vilciens, ka brauc uz Rīgas puses uz Paulu. Un atpakaļ vienos, un tad tu gaidi. 2 stundas blandies pēc pa to Rīgu, ja, kad tu izeji, ja, tur nav kur darīt. Nu, cilvēki, nu, tas tomēr ir daudz, ka nav kur palikt. Pie ārsta aizbraucam uz Smārdi no rīta. Tad mēs atpakaļ netiekam laicīgi, aizbraucam uz Tukumu, pasēžam tur stacijā, gaidam brauc atpakaļ. Jā, tad ir mums pietur tas vilciens. Agri no rīta aizbraucot uz pārbaudi Rīgā, tajā pašā gaida zarā jebkur, jā. Ja es agri no rīta tur, es atpakaļ tad netieku. No Rīgas tas vilciens nepietur. Man ir Rīgā jābūt līdz kādiem pēc diviem tikai tad nāk atpakaļ. Mums nav ne autobusi vispār, un vienīgais tilts ar pasauli mums ir dzelzceļš, kurš nav tā kā atcelti vilcieni. Viņš vienkārši brauc mums garām. Tas arguments tāds, ka tiek zaudēts laiks, es uzskatu, ka tas ir mazliet aplam, jo šai pietrā viņi zaudē pusotru minūtu. Un arguments par to, ka vilciena apstāšanās valsts izmaksā 2,56 eiro, man liekas, arī pašlaik neiztur kritiku, jo tas cilvēku daudzums, kas pašlaik ar vilcienu brauc, tas tā kā šos te zaudējumus nosedz. Un manā skatījumā, ja mēs cīnāmies par ekoloģiju un visām citām lietām, tad nekas lētāks un dabai draudzīgāks par elektrovilcienu nav. Statistika liecina, ka uz un no Milskalnes vidēji dienā brauc vien 70 pasažieri. Līdz ar to visu kopumā 28 vilcienu apstāšanās šajā stacijā šobrīd nav rentabla. Taču nākotnē situācija varētu mainīties milskalniešiem par labu. Sabiedriskā transporta padome, lemjot jautājumu par Milskalni un apstāšanās reizes skaitu šajā pieturā, arī lēma, kad faktiski ieteica Engures novada domēju kopā ar Latvijas dzelzceļu strādāt pie tā, lai pasažieru plūsma šajā pieturā pieaugtu. Mēs esam arī jau iepriekš saņēmuši no Engures novada domas informāciju, ka viņam nākotnē plānojas novada attīstīties vairākiem ražotājiem. Un tās ir labas ziņas, tātad pasažieru plūsma tur ir potenciāls. Mēs arī ceram, ka nākotnē, kad tiks uzlaboti peroni un sakārtots apstāšanās laukums pie stacijas, no 22. Gada maija, kad mums būs jauni elektrovilcieni, ir paredzēts, ka viņi kursēs biežāk, ar biežāku intervālu. Taiskaitā arī uz Tukumu, un tas nozīmē, ka milskalniešiem būs iespēja arī biežāk
izmantot elektrovilcienu savā ikdienā. To, ka Milskalnes perona renovācija un stacijai piegulošās autostāvietes izbūve iekļauta jau tuvākā gada plānos, mums sarunas laikā apliecināja novada domes priekšsēdētājs. Pat labam izskatās, ka milskalniešiem atliek vien paciesties divus gadus, lai uz Tukumu un arī uz Rīgu varētu braukt ar vilcienu vismaz tikpat bieži, kā tas bija agrāk. Argots Pakalns, Alvis Balodis, 4. studija.